Šodien Latvijas Bankā tika apbalvoti 14. Ikgadējā studentu zinātniski pētniecisko darbu konkursa uzvarētāji. Seši apbalvotie darbi piedāvāja interesantu skatījumu uz Latvijas ekonomikai būtiskiem jautājumiem. Patiesi prieks un lepnums, ka kopumā studentu darba kvalitāte katru gadu turpina uzlaboties. Studenti māk pielietot modernas un sarežģītas metodes ekonomisko hipotēžu pārbaudei un galvenais saprot to priekšrocības un trūkumus. Kopīgais visiem studentu darbiem, kas lielākoties bija rakstīti kā bakalauru un maģistra darbi savās augstskolās, bija rūpes par tālāko ekonomikas attīstību. Pirmā vieta tā arī netika piešķirta, bet otro ieguva Rīgas ekonomikas augstskolas studentu Ernesta Bordāna un Madis Steinemā kopīgais darbs vai Baltijas tīģerim draud vidējā ienākuma slasts. Ar to ir domāta situācija, kad valsts, atrodoties vidēju ienākumu valstu grupā, zaudē konkurētspēju salīdzinājumā ar zema ienākumu valstīm. Balstoties uz iepriekšējo valstu pieredzi, kas vēsturiski it kā ir bijušas ieslodzītas vidēju ienākumu slazdā, Baltijas valstīm šobrīd risks iekļūt šajā slazdā ir zems. Tas ir mazliet augstāks Latvijai un salīdzinoši vēl zemāks Igaunijai. Tomēr visām valstīm viņš it kā ir zems. Taču tik un tā mēs secinām, ka nākotnē, ja Baltijas valstis neturpinās attīstīties, veicot dažādas struktūrālās reformas, kas būtu īpaši svarīgas tieslietu sistēmā un izglītībā, tad diezgan tuvā nākotnē Baltijas valstis var iekļūt šajā vidēju ienākumu slazdā. Savukārt Latvijas universitātes studente Jekaterina Romaņuka par savu darbu saņēma veicināšanas balvu. Viņa pētīja Baltijas valstu tautsaimniecības kontekstā ar pārējo Eiropas Savienību. Nepētīju katru Baltijas valsti atsevišķi, bet kopumā kā trīs valstis, kā tās virzās uz Eiropas Savienības vidēju līmeni, un tad nācās konstatēt, ka līdz 2014. Gadam ātrums bija vidē 6% gadā, tas nozīmē, ka vidē pēc 20-22 gadiem izzustu ienākumu līmeņu atšķirības, bet diemžēl prognozējot rezultātus līdz 2020. Gadam nācās secināt, ka ātrums palēnina, un tas būs vidē 4-5% gadā, un tas attiecīgi paredz, ka Baltijas valstīm būtu nepieciešami vidē 30 gadi, lai sasniegtu Eiropas Savienības vidējo ienākumu līmeni. Apbalvošanas ceremonijā piedalījās arī konkursa žūrija, kurā ir Latvijas Bankas vadošie ekonomisti. Studenti varēja uzklausīt viņu komentārus par saviem darbiem un iesaistīties diskusijās par ekonomikas aktualitātēm. Uzvarētāji saņēma arī ievērojamas naudas prēmijas un kolekcijas monētu, gadskārtu monēta. Studentu darbi ar ekspertu komentāriem ir publicēti Latvijas Bankas tautsaimniecības analīzes interneta vietnē makroekonomika.lv. Jauns 2017. Gada konkursa nolikums tiks publicēts jau drīz. Līdz ar to es aicinu studentus sekot līdzi aktualitātam Latvijas Bankas mājaslapā, kā arī makroekonomika.lv. Es aicinu izvēlēties aktuālu un galvenais savu interesantu tēmu. Novēlu būt ambicioziem tēmas un metožu izvēlē un novēlu nebaidīties paust savu viedokli. Īpaši aicinu pieteikties konkursam reģionālo augstskolas studentus.